Par nosacītu brīvības atņemšanu un kompensācijas apmēru abi apsūdzētie ar prokuroru jau bija vienojušies. Izskatot lietu tiesas sēdē, sots netika mainīts. Nelikumīgo medību automašīnas vadītāja Kaspara Ķudas advokāts Ēriks Štalbergs neslēp, ka sarunas par vienošanos ar prokuroru bija grūtas. Prokurors pārstāvot sabiedrības intereses uzskatīja, ka šajā gadījumā jāpiemēro ļoti bargs sots. Tikai ņemot vērā šīs vainas atzīšanu un raksturojušos datus un mazo bērnu ģimenē, principā atrada iespēju sodu noteikt nosacīt. Kaut gan principā sākumā prokuratūra uzskatīja, ka ir piemēram sots tikai brīvības atņemšanas veidā. Gan Kaspars Ķūda, gan Stalbriežu šāvējs Mārtiņš Karlsons spriedumu nepārsūdzēs. Viņš bija piekrits tādam sodam jau pašā sākumā un arī tagad nekāda iebilduma nav. Viņš arī izteica atvainošanos sabiedrībai. Viņa sabiedrība gan tur nebija, bet abi divi apsūdzēti izteica atvainošanos sabiedrībai. Tiesnesi Anita Simpsone uzsver, ka izvērtējot nodarījumu faktiskos apstākļus, augsto sabiedrisko bīstamību, sots ir noteikts brīvības atņemšanas sots, bet ne visos gadījumos personas ir jāizolē no sabiedrības. Tas nozīmē, ka personai pirmām kārtām jau būs pēc sprieduma stāšanās spēkā, 10 dienu laikā būs jāpiesakās probācijas dienestā. Ja viņi to neizdarīs, tas ir pirmais pārkāpums, kas ir par pamatu jau sprieduma izpildē. Proti persona dodas izciest reāli brīvības atņemšanas sodu. Pēc tam probācijas dienests izstrādā katrai personai individuālu uzraudzības programmu. Kompensācija valstī 11 160 eiro abiem būs jāsamaksā solidāri. Jātiec, ka administratīvo sodu par medību kolektīva Jaunmuižas mežraks rīkoto medību laikā notikušajām nelikumīgajām darbībām valsts meža dienests jau piemērojas 4 personām, arī abiem krimināli sodītajiem. Medniekiem jāpanalizē, vai mēs ar savu darbību arī neprovocējam to, ka sabiedrības būtu negatīvu attieksmi pret medībām kā tādām. Tas viņiem ir zīmogs uz visu atlikušo mūžu. Šāvējam kā krimināla sodītāja personai šaujamieroču atļauju neredzēt diezgan daudzas gadus tagad. Jaunmuižas mežraks izslēdzas no savu kolektīvu notiesāto mednieku, kā kolektīvs saskata savu līdzatbildību notikušajā, kā izvērtējuši savu darbību un ko tajā mainīs, no Jaunmuižas mežraga pārstāvi Jāņa Riekstiņa uzzināt neizdevās. Hello. Labdien! Labdien! Vai es sarunājos ar Jāni Riekstiņu? Kas jums tā? Es esmu Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Paldies! Ieva Benefelda, Lāns Pešavits, Skrundas televīzija.